Re, viss ēters ir te! Kaut arī daudzas pilsētas jau izrotājušās lieldienu noskaņās, Valmierā šogad nolemts neizvietot ikgadējās pilsētvidas dekorācijas, to pamatojot ar valstī noteiktajiem piesardzības pasākumiem. Un vairāk par to Vidzemes televīzija. Lēmums par lieldienu dekorāciju neizvietošanu Valmierā pieņemts, ņemot vērā, ka pilsētas centrs ir pulcēšanās vieta lielam skaitam cilvēku. Lielākā daļa sagatavoto rotājumu un vides objektu satura rotaļu un interaktivitātes elementus, piemēram šūpoles, karuseles, lieldienu zaķu nolas, ar ko bērni aktīvi spēlējas, taču dezinfekcija pēc katra apmeklētāja nav iespējama. Lieldienu dekorācijas izvietojot pilsētā, mēs atkal it kā radītu arī tādu, kā zinām, rotaļu laukumu priekš ģimenēm. Un, lai izvairītos un pasargātu savus līdzcilvēkus, tad attiecīgi šāds lēmums bija, manuprāt, pašsaprotams. Tomēr, lai valmieriešiem un pilsētas viesiem radītu svētku noskaņu, īpaši krāšņi šopavasar uzziedēs puķu dobis. Jau tradicionāli aprīlis Valmierā sāks ar puķu stādīšanu, un šajā nedēļā plānots iestādīt apmēram 3000 krāsainus lielziedu atraitnīšu stādus. Šogad pilsēta krāsosies dzeltenos, oranžos un sarkanīgos ziedu toņos. Šodien mēs vienkārši atklājam puķu stādīšanu ar atraitnītēm. Tās ir pirmās puķas, kas ir sali izturīgas, un viņas iztur sali līdz -7 grādiem. Un tāpēc mēs varam droši viņus stādīt, neskatoties uz laika prognozēm, kuras tā kā jau sola, ka sals vēl, protams, būs. Šeit mēs stādīsim tādas dzeltenas, zeltainu toni, tādu optimistisku, tādu dzīvespriecīgu saulīti. Sijā Valmieras namsaimnieks dārznieces atzīst, ka krāsainās puķu dobas šajā laikā ir dzīvespriecīgs akcents pilsētā un priecājas, ka no Jēkabpils dārzniecības sadumi atceļojuši skaistu un kvalitatīvu puķu stādi. Tāds mazumiņš iesākumam. Lielajām pavasara darbiem, kā teikt, ceru uz nākamo sadarbību, vēl vedīsim ar prieku, iepazīšu Valmieras pilsētu vairāk tuvāk. Šogad iedzīvotāji lieldienas aicināja svinēt mājās ģimenes lokā, domājot par savu un līdzcilvēku veselību. Elīna Upīte, Envats Mosakovskis, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.